kas pa gadu tagad ir izstāstījis? 2010. Gads. Cik tev gadi? 15. Ko mēs te darām tagad? Vingrojam. Kāpēc? Jo patīk. Bet tu tik šķērpmetēs te? Tas arī jādara. Ir jā. Kāds vēl triks tu šodien parādīs? Visāds. Visāds? Tev bail nav? No kā? No trikiem? Nē. Trikiem no manis bail. Trikiem no tevis bail? Jā. Forš. Zupa!